Decembris ir viens no skaistākajiem mēnešiem, jo gada beigās mēs sveicām Jelgavas sporta laureātus. 2021. gads ir bijis vēsturisks Jelgavas sportam. Šodien raidījumā pēc svilpas mēs pastāstīsim par dažiem izcilākajiem sportistiem, kuri šos vēsturiskos panākumus ir kaldinājuši. Vēl, protams, stāstīsim par citiem sporta veidiem, kuros jelgavnieki ir gūši panākumus, bet vispirms piespiediet pogas patīk un dalīties. Un aiziet! Short treks nav Latvijā starp populārākajiem un izplatītākajiem sporta veidiem, bet pateicoties iesaistīto gribas spēkam un talantam, mūsu valsts šajā sporta veidā būs pārstāvēta 2022. Gada Pekinas Ziemas olimpiskajās spēlēs. Liels lepnums ir par to, ka šo panākumu kaldināja arī jelgavnieks Reinis Bērziņš, kurš pasaules čempionātā izcīnīja 8. Vietu 1500 metru distancē un saņēma pilsētas apbalvojumu par augstiem sasniegumiem sportā. Iztaujāsim Reini par to, kā viņš kļuva par vienu no 40 ātrākajiem pasaules šorttrekistiem 1500 metru distancē un ko viņš plāno nākotnē. Šorttreks man sākās 9 gadu vecumā. Tas ļoti notika ļoti nejauši. Man arī daudz ir jautājuši tagad, kā es nonācu un es tā apdomāju. Visu tas bija tā, tas nebija tā, kad Latvijā šorttreks bija populārs un es teicu, vai mamma, es gribu šorttreku, ka tā galīgi nebija. Es gribēju hokeju spēlēt, es domāju, tas, kas Latvijā ir tā kā tāds skatāmākais sports, viens no skatāmākajiem sportiem un es vēlējos iet hokejā, bet man vecāki nevarēja izvedāt uz es īstajā laikā skolēns bija tikko, man liekas, nemaldos trešā klasē, jā. Un bija tāds labi atnākšu. Un tā bija pirmā reize, kad satika Evita Krievāne, viņa pati vēl bija diezgan jauna. Un mēs sākām ar kaut kādiem fiziskajiem treniņiem, Ozolnieku hallē, tur augšā spoguļu zālē un reizi nedēļā ledus, bet ar hokeja slidām. Es, man liekas, pirmos gadus divus vēl nosludoju ar hokeja slidām. Un kaut kā tas pamazām aizgāja. Evita bija ļoti laba trenera tādā ziņā, ka viņa bija interesēta, lai tā kā mēs kaut ko arī sasniedzam viņa. Un tu pamazām sāku saprast, kas tas short tracks ir, jo man liekas, uz pirmos divus gadus, kad es trenējos ar tām hokeja slidām, tur es, mēs pat īsti nezinājām, kas short tracks ir. Evita mums solīja vienmēr uzlikt Ozolnieku hallē uz lielā ekrāna video parādīja, kas short tracks ir, bet tā arī tas nekad nenotika. Mēs tā kā sākumā pat laikam darījām to, ko pat īsti nezinājām, ko darām. Un tā kaut kā pamazām, un tad es atceros 12 gados man Evita paņēma uz Ameriku patrenēties 2 mēnešus vasarā, jo viņa pati vēl gatavojās, tas bija 2013. gada vasara, un viņa gatavojās 14. gada olimpiskām spēlēm, un viņa paņēma man līdz Salt Lake City Amerikā 2 mēnešus, un tā pieredze, protams, man ļoti mainīja visu perspektīvu uz šorceku, jo tur trenēja, es redzēju, es ar viņiem, protams, netrenējos, bet es redzēju, paralēli, kā trenējas Amerikas izlases, kur tajā laikā bija pasaules rekordists 500 metros. Es redzēju, kā long tracks viņiem apkārt iet atsidošanas treks, kā viņi trenējas un tur trenējās vairāk olimpiskie čempioni, sanāk man ikdienā. Es tur tajā halē dienā pavadīju ap kaut kādām 8 līdz 10 stundām. Un es visu laiku man apkārt bija kaut olimpiskie medaļnieki, čempioni un tas viss, tā vide un tā atmosfēra ļoti, man liekas, man mainīja to, ka es arī tur gribu kādreiz nonākt. Un pēc tā, iegodīgi pēc tā brauciena man sākās kaut kādi pirmie tādi rezultāti uz mazākām jauniešu grupām Eiropas līmenī, jau varēja top 3 sākt iebraukt. Es ļoti uzlaboju savu fizisko, ļoti. Es sapratāju profesionāli trenēties 2-3 reizes dienā. Un kopš tā laika, tas nāk, man bija 12 gadi tajā vasarā, jā, tā kaut kā aizgāja. Un viss laikam man tas pirmais tāds punktīši, kas man pateica, ka es esmu gatavs atlasīties olimpiādē, bija tas, kad es pagājušo gadu pasaules čempionātā paliku 8. Vietā pasaules čempionātā, kas bija tikai martā, sanāk. Tas jau bija zem mazāk ar gadu palicis līdz olimpiskajai atlasei. Reāli pusgads apmēram palicis līdz olimpiskajai atlasei, un tas man bija tāds, jā, es varu. Tas man deva tādu apstiprinājumu, ka es varu cīnīties tajā augstajā līmenī. Un tad šogad mums bija 4 pasaules kausi. Pirms 4 un tajos 4 pasaules kausos rezultāti bija miksēti, bija augstākā vieta, ko es dabīju, bija 11. vieta. Tas bija 1500 metru distancē Japānā. Un tas bija 2. pasaules kausi. Un man kaut kā šogad tā izskrat tā teikt,
Vispilgtā gāja 1500 metru distancē, jo pagājušajā gadā man vēl bija tāds īsti nevar saprast, man 1000 labi iet, citreiz 1500, citreiz pēkšņi it kā 500 labāk, tad šogad tā man vairāk ir skaidrs, ka man šogad labākie rezultāti, tā stabili ir 1500, tieši kur es dabūju ar 8. vietu pasaules čempionātā. Un jā, tur visu laiku man bija augstākās vietas visos četros pasaules kausos. Vienreiz 20., vienreiz 11. un divas reizes 28. Tad 1500 metri bija labi un otra labākā man bija 500. Un 500 man bija stabils top 30 visu laiku, un, bet mums kaut kā galīgi nepaveicās ar to otro vietu 500 metru distancē uz olimpiādu. Mēs esam ieguvuši 1500 metros divas vietas Latvijai, vienu 500 un vienu 1000 metros. 1000 metru man šogad kaut kā negāja trīs diskvalifikācijas no četriem pasaules kausiem, kas nedeva iespēju atlasīt otru vietu Latvijai 1000 metros. Un 500 metros atkal mums bija atlasīta vieta, bet pēdējā pasaules kausā mēs viņu pazaudējām ļoti neveiksmīgi sakrita, visi sakrita kā nevajag 500 metros, kā citi nosludoja, kā mēs nosludojām, un mēs palikām pirmajās līnijas. Ja nu vēl nav zināms, ja pieņemsim kāds atsakās vai neizbrauc uz olimpijā, tad mēs esam pirmie, kas dabū otro vietu 500 metros Latvijai, bet šobrīd ir tā, ka jā, 1500 metri man tādī, šobrīd arī tas, ko es slidošu olimpiskā spēlēs, ir 1500 metri, un uz to arī gatavojos. Simpātisks un smaidīgs puisis uz riteņa, kurš gan tas varētu būt? Protams, tas ir BMX braucējs Kristens Krīgers. 2021. gadā viņš sasniedza savu sportiskās karjeras labāko rezultātu 14. vietu pasaules kausa kopvērtējumā un 18. vietu Starptautiskās riteņbraukšanas federācijas pasaules rangā. Nē, tas nav visus, ko viņš ir spējīgs. Kādi ir viņa plāni un kā viņš nonācis BMX riteņbraukšanas elitē, tūlīt uzināsim no paša Kristena. Sāksim laikam ar to, ka laikam, ko es vērtētu, ka augstākais sasniegums ir tā 14. vieta pasaules kausa kopvērtējumā, kas ir līdz šim mans augstākais kopvērtējuma rezultāts. Un tad vēl varētu uzteikt, protams, 8. vieta Eiropas čempionātā elites grupā un vairāki top 10 finiši šajos pašos pasaules kausu atsevišķos posmos. Un, tos es noteikti vērtētu kā savus šī gada labākos rezultātus. Kas mani pamudināja? Tas īstenībā notika tik ļoti sen. Man bija 4,5 gadi, un man vienmēr ir paticis braukt ar velosipēdu. Un, kopš es sevi atceros, arī manam tētim ir ļoti paticis braukt ar riteni, un tad mēs te parās pa Jelgavu vizinājāmies. Un kāds viņa paziņa vienkārši pamanīja, ka, nu, kad es maziņš un tā dragā ir to pašu rītēni, viņš teica, re, ka arī BMX trāsa. Aizbraucam pamēģināt, pastīsies, kā būs. Uzlik man uz tā rīteņu un lūk, šeit es arī esmu. Un tas it kā tik vienkārši nevainīgi notika un man tik ļoti jau no pirmās reizes iepatikās. Un vēl projām patīk tieši tikpat ļoti, cik tajā pirmajā mirklijā. Es vienmēr esmu bijis ļoti kā to pasaka, ne azartisks, bet vienmēr man ir gribējies sacensties ar jebko, vienalga, kas tas būs, tad ir kaut vai kurš pirmais aizskries līdz durvīm. Un tas ir no bērnības, jebkura lieta, kas ir saistīta, kuru tu vari uzvarēt, es vienmēr es gribējis uzvarēt. Un līdzīgi jau bija ar to pašu BMX, un man paveicās, kad man jau no pirmās dienas salīdzinoši labi tas sanāca. Es pat uzvarēju savas pirmās sacensības, un tad tas āķis lūpā jau bija tiešām no pirmajām sacensībām. Un vienmēr, tāpēc arī, manuprāt, tas ir bijis tā, ka es, kad it kā ir labi rezultāti vai kas, bet man vienmēr gribas vairāk, jo liekas, ka es citādāk nemāku. Un ka tas vienkārši man ir iekšā, ka es to gribu, man tas patīk, un jau tas izdodas to piepildīt vispār lieliski, nu, labākais, kas var vispār būt, jā. Tā kā tādu konkrētu vienu notikumu grūti nosaukt, vienkārši, cik es atceros, vienmēr es gribēju sacensties, es gribēju būt labāks kā citi, jo, nu, es esmu uzaudzis kopā ar šo sporta veidu, ar cilvēkiem, kas man ir bijuši apkārt, jebkurš mans komandas biedrs, jebkurš treniņu biedrs, viņi
ir man devuši kādu savu veidu mācību. Vai kas, jā, es esmu uzaudzis kopā ar šo sporta veidu, un viņš viennozīmīgi ir izveidojis mani tādu, kāds es esmu tagad. Jā, viennozīmīgi. Tas lielais globālais plāns atkal ir nemainīgs, tā ir Parīze, bet tagad tas noteikti ir soli pa solim. Ir nākošā sezona, ir salikts jaunais kalendārs, tie ir tie paši Eiropas čempionāti, Eiropas kausa posmi, pasaules kausa posmi, pasaules čempionāts. Un tā mēs soli pa solim uz priekšu arī iesim, bet tas lielais kopējais mērķis viennozīmīgi ir Parīzijā. Nu, pirmkārt, nu, es tagad arī esmu nedaudz strādājis kopā ar bērniem brīvajā laikā, esmu viņus trenējis. Un tas, ko es esmu sapratis, tur tai mudināšanai, manuprāt, nav tā galvenākā tā nozīme. Ir jāsaprot, ja viņš redz un viņam tas patīk, bet tajā mirklī tiešām es viņam pateiktu, nebaidies, uzdrošinies un pamēģini. Jo ir ļoti viegli, patīkam strādāt ar tiem bērniem, kuriem tu redzi, ka tas patīk, ka viņi grib mācīties. Un nevis tā, ka tu redzi dažreiz, ka tas ir varbūt, viņš ir kāda cita cilvēka tieši mudināts. Tāpēc es uzskatu, ka bērni nav jāmudina. Tu viņus vari iedrošināt, ja, bet ja tu redzi, ka viņam tas patīk un viņš to grib, tu droši viņam palīdzi ievirzit tajā sfērā iekšā, bet nekādā gadījumā tā kā nespiest viņam neteikt, ka tev tas ir jādara, ka tiešām, kad no tajā sākumā un arī vēlāk, tas ļoti parādīs tavu sniegumu, ja tev tas patiks, tas, ko tu darīsi, tev būs vieglāk iet uz treniņiem, tev visu to, visas tās negatīvās lietas būs vieglāk pārdzīvot, jo tu zinās, ka tu dari kaut ko, kas tev tiešām patīk un kas tev pilnveido. Un tā kā jā, tas būtu tas manējais, ka vienkārši tev patīk, nebaidies, dari, mēģini, un tad jau viss notiksies. Dziedātājs, aktieris, pasākumu vadītājs un ar citiem talantiem apveltītais Kārlis Žūriņš pazīstams daudziem, un ne tikai Jelgavā. Toties tikai retai zin, ka viņš aizraujas ar drosmīgo vīru sporta veidu ūdens motociklu sacensībām. Savā klasē Kārlis pagājušā gadā ieņēma 4. Vietu Eiropā un 7. Vietu pasaulē. Par to saņēma arī apbalvojumu Jelgavas sporta laureātā. Tūlīt mēs noskaidrosim, kā tik radoša personība spēj gūt pasaules mēroga panākumus ūdens motosportā. Šajā sezonā es Latvijas čempionātā izcīnīju 2. Vietu savā GB2 klasē. Tad mēs devāmies uz Eiropas čempionātu Polijā, tur es izcīnīju 4. Vietu. Un pirmo reizi debitēju pasaules čempionātā, kur es ieguvu 7. Vietu. Es nonācu līdz tam diezgan vienkārši. Man tēts sāka ar to nodarboties, viņu ievilka tajā viņa draugs Jānis Uzars. Un tā kaut kā pienāca man tas laiks arī sākt. Beidzot, tas bija pietiekami vecs, lai varētu saprast, kas vispār noteikās, kā varam braukt ar ūdens motociklu. Tēts man uzsēdināja, man ļoti iepatikās. Kopš tā laika es tā arī braucu. 11 gados man piesēdināja pie stūres. Pirmajā reizē man galīgi nesanāca, es biju ritīgi sabijies. Bet tad tēts teica, ka nebaidies, dod virsu, viss aizies. Un tā arī principā notika tālāk. Es vienu gadu tīri notrenējos un 2012. Gadā sāku braukt. Pirms tam es sportoju Jelgavas sporta bērnu jaunatnes sporta skolā. Es spēlēju basketbolu, ko es līdz galam nepabeidzījos, nevarēju apvienot abus sporta veidus, bet pēc tam es vēl nedaudz nodarbojos vieglatlētiku. Un tā pārējais brīvā laikā trenējos pats. Sports un radošums, tas ir ļoti sarežģīti īstenībā apvienot šīs te abas divas sfēras kopā, jo no vienas puses ir pasākumi un ir viss forši un liekas, ka viss ir vienkārši. Un tad ir sports, kurā tev vajag ritīgi ieguldīties un vajag trenēties un gatavoties. Bet es kaut kā esmu spējis to visu apvienot līdz šim diezgan veiksmīgi. Un jā, man tas sports izpumpē to, ko es esmu saņēmis to enerģiju vadot pasākumus, es pēc tam varu izpildīt ārā sportā. Nu, principā plāns ir tāds, ka nākamgad es plānoju piedalīties Eiropas čempionātā noteikti. Un skatīsimies, kas būs ar pasaules čempionātu, kad izziņos, kur tas notiks. Ja tas būs tur patās Itālijā, tad ļoti iespējams, ka atkal dosimies pārbaudīt, cik ļoti es gada laikā esmu progresējis un paskatīties, vai es varu cīnīties pa augstākām vietām. Es principā ātruma ziņā mēs pirmais septiņnieks bijām pilnīgi vienādi. Pirmie 8 braucēji mēs bijām tā, ka tiešām sekundes starpībā. Tā kā tur varēja arī būt daudz savādāk viss. Principā tā ir Ski GP1 klase, kas ir
tieši tehniski attīstītāka klase, kur ir nopietnāki motocikli un daudz lielākas naudas iekšā ieguldīts. Līdz tam mēs ar tēti esam runājuši, kad šobrīd mēs vēl neejam, tāpēc, ka mums tāda ieguldījuma īsti nav šobrīd rentabli, bet varbūt nākotnē jā, tā būtu šī SkiGP1 klase, kur pēc tam pasaules čempionātā cīnīties ar pasaules labākajiem braucējiem. Jelgavas specializētā peldēšanas skola ir apkopojusi audzēkņu augstvērtīgākos rezultātus 2021. Gadā un vislabākos rezultātus uzrādījis peldētājs Jevgēņijs Boicovs. Jevgēņijs un vēl 10 labākie sportisti tika sveikti 2021. Gada noslēguma sacensībās JSPS Jaungada sprints. Ziemassvētku sacensības pandēmijas dēļ šogad notika citā formātā un tajās Olimpisko spēļu medaļnieka Arsena Miskārova balvu peldēšanā brasā un Latvijas Republikas sporta meistara Jāņa Mistera balvu. 50 metros brīvajā stilā saņēma 2021. Gada labākais Jelgavas peldētājs brasā Jevgēņijs Boicovs. Olimpisko spēļu dalībnieces Agneses Ozoliņas balvu, kas tiek pasniegta ātrākai peldētājai 50 metros brīvajā stilā sievietēm, šogad izcīnīja Laura Šinkus. Novērtējot gada uzrādītos rezultātus, Jelgavas specializētā peldēšanas skola noteica labākos jaunākā vecuma peldētājus 2021. Gadā tie ir Juris Kalnietis un Une Millere. Rīgā notikušajās sacensībās Medvejf Challenge Ziemassvētku kaus. Divi Jelgavas peldētāji izpildīja sporta meistaru normatīvu Kristians Breņš 100 metros uz muguras un Nikolas Deičmans 100 metros brīvajā stilā. Decembrī tika aizvadīts Jelgavas čempionāts telpu futbolā Ziema 2021, kurā sešu komandu konkurencē pirmo vietu izcīnīja LLU, otro vietu ieņēma JFC 87, bet trešajā vietā ierindojos Ozolnieku un Ānes iedzīvotāju apvienotā komanda Ozolāne. Liela skaistlības decembrī virmoja arī basketbola laukumā, kur tika noskaidroti Jelgavas čempionāta uzvarētāji. Sīvā cīņā turnīra uzvarētāju titulu ieguva basketbola komanda Kultūra, otrajā vietā atstājot Alvila dēlus. Cīņā par bronzas medaļām NIP basketbolisti piekāpās dopelniekiem no komandas Skandijs. Decembrī Zemgales Olimpiskajā centrā norisinājās Sīvūd Latvijas kausa izcīņas fināls. Sieviešu volejbola komanda Jelgava 5 setos pieveica pretinieces no RSU Minusas volejbola skola un pirmo reizi kluba pastāvēšanas laikā izcīnīja Latvijas kausu. Valmierā norisinājās Latvijas čempionāts klasiskajā svaru stieņa spiešanā guļus, kurā Jelgavas kluba Apalons jauniešu komanda izcīnīja pirmo vietu komandu kopvērtējumā. Pie individuālajām zelta medaļām savā vecuma un svara grupā tika Jana Jansone, Jānis Lasmanis, Jānis Folkmanis, Aigars Upelnieks, Edvins Kranga, Eduards Eveliņš un Eduards Švēmrausis. Latvijas čempionātā mākslas vingrošanā seniorēm un grupu vingrojumos mākslas vingrošanā Jelgavas sportistes izcīnīja augstākā kaluba medaļas. Latvijas čempionu titulu grupu vingrojumos izcīnīja Jelgavas bērnu un jaunatnes sporta skolas un kluba Baltic Flower komanda Denīze Andrūne, Veronika Strogonova, Valērija Kuzmenko, Katerina Orlova, Jeļizaveta Belozūba. Savukārt par 2021. Gada Latvijas čempioni mākslas vingrošanās senioriem 23 vingrotāji konkurencē kļuva Anna Murikova. Par augstiem sasniegumiem viņa un vēl viena Jelgavas sportiste Veronika Strogonova iekļauta Latvijas izlases komandā. Latvijas hokeja izlase jauniešiem līdz 18 gadiem Somijā piedalījās Eiropas jaunatnes ziemas olimpiskajā festivālā ierindojoties 5. Vietā. Izlases sastāvā startēja 4 Jelgavas ledus sporta skolas un hokeja komandas Zemgale LLU hokejisti Kevins Strādnieks, Roberts Vītols, Rudolfs Muraško un Reinards Dāvis Pētersons, kā arī divi bijušie Jelgavas hokeja skolas audzēkņi Mārtiņš Krūklītis un Ēriks Matejko.
Gada pēdējā mēnesī tika noskaidroti Jelgavas atklātā skvoša čempionāta uzvarētāji sieviešu un vīriešu grupā. Par kārtējo turnīra uzvarētāju sievietēm kļuva vairāk kārtējā Latvijas čempione Baiba Lulle, bet Jelgavas junioru čempiones tituls pienācās Laurai Annai Badūnei. Vīriešiem Open grupā, kurā startēja vairāki Latvijas izlases dalībnieki, spēcīgākais izrādījās rīdznieks Artūrs Zaicevs. M2 grupā čempiona titulu izcīnīja jelgavnieks Aivars Brokāns. Otro gadu pēc kārtas interneta balsojumā tiks noteikts aizvadītā gada Jelgavas populārākais sportists. Jelgavniekiem trīs kārtās būs iespēja noteikt, kuru sportistu viņi atbalsta visvairāk un tādā veidā motivēt šo sportistu jauniem panākumiem. Balsojums sākās 5. janvārī un noritēs trīs kārtās. Plašāku informāciju par to var atrast mājaslapas jelgava.lv sadaļā Sporta servisa centrs. ’21. gada 2. augustā Jelgavas valsts pilsētas pašvaldības iestādēja Sporta servisa centrs apritēja 20 gadi, un kā dāvanu jelgavniekiem tā visa gada garumā rīkoja sportisku aktivitāšu ciklu Būšu aktīvs. Decembrī tika uzsākta šī cikla pēdējā sportiskā apņemšanās 2022 minūtes svaiga gaisa. Apņemšanās dalībniekiem līdz Svētā Valentīna dienai jāsakrāj 2022 minūtes ārā aktivitātēs ejot, skrienot, nūjojot, braucot ar velosipēdu, slēpojot vai citādi. Reģistrēšanās notiek mājaslapā distantrace.com. 2022. gadā Jelgavas sportiskākā iestāde turpinās pilsētas iedzīvotājiem piedāvāt aktivitātes, kuras šogad būs apvienotas ciklā Sportotava, un pirmā no tām paredzēta jau janvāra beigās – Ziemasdiena. Vairāk informācijas par aktivitātēm mājaslapas jelgava.lv sadaļā institūcijas Sporta servisa centrs un iestādes sociālo tīklu kontos. Jelgavas sportisti pagājušā gadā dāvājuši mums daudz neaizmirstamu mirkļu. Tas palīdzēja pārvarēt arī pandēmijas radītās grūtības. Tieši tāpēc jau janvāra beigās plānojam demonstrēt jums dokumentālo filmu par 2021. Gada Jelgavas sporta laureātiem, atklājot viņu emocijas un parādot jums, ko šie cilvēki ir sasnieguši un kā tas ir ietekmējis viņu dzīvi. Neaizmirstiet piespiest pogas, patīk un dalīties, lai par jelgavnieku sportiskajiem sasniegumiem uzzina plašajā pasaulē. Turpiniet kustēties un uz redzēšanos!